Ko darīt, ja laivā gribas š... Nu, ne jau laivā k***, bet... Labrīt, četri no rīta. Augstīt! Kā ir? O, ļoti labi! Jā, nē, nopien, tas ir labs jautājums. Kas ir atvers? Kas ir atvers? Kas ir atvers? Jā. Tāda lietiņa, kas griežas Gaujā. No, un sulciekšā. No viņiem ir vērts baidīties? Protams, nu, protams. Bet viņas, nē, šitas nav, protams. Nav jābaidās no atveriem. Viņi nepastāv. Es atvaru redzēju, vai tas bija no aira? Tas bija no aira. Jā, tu var uztaisīt savus atvars, ja vēlies. Tā nekad nedaram. Šitā? Šitā nedrīkst. Tā nedaram. Izdar vēlreiz. Izdar vēlreiz, tā parādīsim, ka tā nedrīkst. Parādīsim. Tu liekas kājas ūdenī? Nē, nē, saulē sildi. Tātad, ko nedarīt laivā, vēlreiz teicu, nedrīkst stāvēt kājās. Un čūrāt. Un čūrāt. Es tik labprāt pačurāt. Nav vēl zeme. Neapskatījies, kur tu viņu liki. Tas bija actions. Atsensības! Atsensības! Mēs neesam paši pēdēji! Mēs neesam paši pēdēji! Kur ir pirmie tie ir paši pēdēji? Jā! Nebūtu patīk! Yes! Ej, tu not! Ja tev nebūtu bērns, es tevi pateiktu visus vārdus! Ko es izdarīju? Jūs bija tik tuvu tā kā... Bet uz beigām būtu vislabāk izkrist. Nē, tad izdarīšu to vēlreiz.